Re, viss ēters ir te! Ar ziemevējiem pie mums ir ieplūdusi vēsāka gaisa masa, līdz ar to gaisa temperatūra šodien dienas laikā jau nepārsniegs plus 10 grādu atzīmi. Arī dienas laikā vēl ir gaidāms brāzmains vējš un piekrastē vēja brāzmas pastiprināsies līdz 15-16 metriem sekundē. Un dienas laikā gaidām arī nokrišņu vietām, kur zemes rietumos, kā arī valsts austrumos. Lai arī vākoņu būs vairāk austrumos, ik pa brīdim debesis skaidrosies un diena tātad būs vēsa gaisa temperatūra. Visā valstī būs plus 5, plus 10 grādu robežās, un, kā jau minēja, tad arī piekrastē joprojām saglabāsies vējaināks laiks. Rīgā būtiski nokrišņi šodien dienas laikā nav gaidāmi, palaikam debesis skaidrosies, un gaisa temperatūra arī galvaspilsētā būs vien ap plus 8, plus 9 grādiem, un arī Rīgā šī diena vēl aizritēs ar visai vējainu laiku. Tālākajās dienās Latvijā atmosfēras spiediens nedaudz paaugstināsies, līdz ar to nokrišņu būs mazāk, tie gaidāmi galvenokārt valsts austrumos, un tas būs pavisam sīks, izlaicīgs lietus. Tomēr, tā kā gaisa temperatūra būs visai zema, nav izslēgts, ka lietum lokāli var pievienoties arī pa kādai slapjai sniega pārslēji. Pierims vējš, līdz ar to nakts un rīta stundās dažviet var sabiezēt migla kā arī dūmak, un īpaši rīt no rīta autovadītājiem jāņem vērā, ka atsevišķos posmos uz ceļiem var būt izveidojies aplidojums. Gaisa temperatūra naktī uz ceturtdienu būs no mīnus 1 līdz plus 3 grādiem valsts lielākajā daļā. Piekrastē būs siltāks tur plus 5, plus 9 grādi. Dienas laikā arī gaisa temperatūra nepārsniegs plus 10 grādus un ļoti līdzīgi būs arī piekdiena. Nakts gan nedaudz siltāka, plus 3, plus 9 grādi, bet arī dienas laikā gaisa iesils vien līdz plus 7, plus 10 grādiem. Un šī brīža prognoze liecina, ka no brīvdienām sausāka būs sestdiena, bet svētdien jau vietām Latvijā atkal mēs varētu sagaidīt